Lai slavēts Jēzus Kristus. Klāt Katoļu baznīcas vēstneša novembra 1. numurs. Šajā numurā varam lasīt Latvijā filma Segvārds vientulis ceļā pie skatītājiem par Alvaro del Portillo veltīto konferenci. Laulātie pāri tiekas mīlestības stiprināšanai, bāreņu svētdiena, par dzīvības svētumu un neaizskaramību. Kas ir Radio Marija Latvijā? Latvijas Katoļu studentu akadēmiķu apvienība Dzintars kongress. Pāvests runā. Kas ir svēto sadraudzība? Kristīgā dzīve ir cīņa pret dēmonu pasauli un miesas kārdinājumiem. Pāvests aicina katoļus un protestantus stiprināt savstarpējās saites. Aktuāli diskutēja par iespēju turpināt Rāžijas skolu projektu. Arhibīskaps par bīskapu sinodē runāto. Pārdomām. Lai vilks būtu pāēdis un kaza dzīva. Intervija. Ja tas kungs pilsētu nesargā, tad velti sargs nomodā ar pulkvedi, Vili, Bausku un viņa ģimeni. Pāvests Francisks apustuliskais pamudinājums Evangelii Gaudium, pastorālo darbinieku kārdinājumu. Fotoreportāžā. Ādežu militārās bāzes kapelē 10 gadi. Sludinājumi. Rīgas Svētā Antona draudze aicina uz labdarības koncertu mīlestības pieskārienu svētdien 30. novembrī Rīgas Sāpju baznīcā. Jeruzalemes Svētā kapa bruņinieku ordenis Latvijā nodaļas dibināšanas un pirmo biedru uzņemšana 29. novembrī Rīgas Svētā Jēkaba katedrālē. Seminārs no Gregorāņiem līdz Kospeļiem 29. novembrī Māsu kalpoņu klosterī. Foto izstāde Reiņa Fjodorova svētceļotāji Raiņa mājā līdz 3. martam. Ādažu militārajā bāzē kapelā Kadagā svētā mise katru svētdienu 15:15. Paldies par lūgšanām un atbalstu. 40 dienas dzīvībā ir noslēgušās. Pagaidām viss līdz nākamajam numuram.